Šajā pēcpusdienā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Jēkaba vēstulē pirmajā nodaļā no 17. Līdz 21. Pantam. Jebkurš labs devums un jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienas, no gaismas tēva, kas ir pastāvīgs un nav mainīgs kā ēna. Viņš mūs ir izvēlējies un atzemdinājis ar patiesības vārdu, lai mēs būtu kā viņa radījumu pirmaugļi. Jums jāzina, mani mīļotie brāļi, ik viens cilvēks, lai ir nasks klausīties, bet lēnīgs runāt un gauss dusmoties. Jo cilvēka dusmas nerada Dieva taisnību. Tādēļ atmetiet jebkuru nešķīstību un visu to, kas no ļauna vēl atlicis, un lēnprātībā saņemiet jūsos iedēstīto vārdu, kas ir spējīgs izglābt jūsu dvēseles. Tie ir svēto rakstu vārdi. Nepilnīga ir mūsu izpratne, un nepilnīga ir mūsu pravietošana. Tāreiz rakstīja apustuls Pāvils Korintas draudzes locekļiem. Citiem vārdiem sakot, savas zināšanas, savu viedokli, savu redzējumu nevajadzētu absolutizēt. Mēs cilvēki, būdami ierobežoti savā uztverē un saprašanā, mēs nespējam apzināties realitāti visā tās pilnībā, jo projām daudzi tās aspekti mums paliek nepieejami, nezināmi, līdz galam neizprotami. Labākajā gadījumā, aprobežojoties ar kādām teoretiskām hipotēzēm vai matemātiskiem aprēķiniem un tam līdzīgi. Un runa nav tikai par kādām eksaktajām zinātnēm, kādām dabas zinātnēm. Arī garīgajos jautājumos mums neizbēgami ir jārēķinās ar savu ierobežotību. Gan pieredzē, gan domāšanā, gan arī valodā. Ir lietas un norises, kuras mēs nemaz nespējam piedzīvot. Un pat ja esam piedzīvojuši, tad dažkārt nespējam tās pienācīgi saprast, kur nu vēl jēgpilnā veidā izstāstīt un par tām pavēstīt citiem. Iespējams citādi nemaz nevar būt, jo, kā raksta apustuls Jēkabs, jebkurš labs devums un jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienas, no gaismas tēva, kas ir pastāvīgs un nav mainīgs kā ēna. Proti, tas ir viens no Bībeles pamatu uzstādījumiem. Dievs ir Dievs, cilvēks ir cilvēks. Un pat ja savu radīto pasauli kopumā Dievs uzlūko kā labu un cilvēku tai skaitā, kā tādu, kas ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības, tad katrs atsevišķais indivīds mēs nesam sevī ierobežojumus, deformācijas, ar ko nevar nerēķināties. Tos pārspēt, tapt, lūk, dziedinātiem, atpestītiem, tas ir viens no cilvēka dzīves fundamentāliem mērķiem un uzdevumiem. Jā, mūsos ir potenciāls. Jā, beigās iznākums būs labs un svētīgs. Taču pārmaiņu process ir pietiekami ilgs un brīžiem pietiekami sāpīgs. Un tāpēc, ikdienā konfrontējoties ar savu ierobežotību, savu nepilnīgumu, man liekas, ir ļoti noderīgi un ļoti iedrošinoši apzināties, ka ir kāds augstāks spēks, kas ir nemainīgi labs,
nemainīgi pilnīgs un uzticams. Un ka, lūk, aicinājums uz pārmaiņām, attīstību, briedumu, ka tas nāk tieši no šī avota. Mūsu dzīvē tas nāk no šī avota. Lūk, pauzdams savu prieku un labvēlību filipiešiem, Pāvils reiz izteica paļāvību, ka Dievs, kas pie jums iesāka labo darbu, to pabeigs līdz Jēzus Kristus dienai. Un tas neatiec tikai uz kādiem apustulim īpaši mīļiem vai pietuvinātiem cilvēkiem. Tāpat viņš rakstīja arī tesaloniķiešiem. Jūsu aicinātājs ir uzticams. Viņš arī darīs. Citiem vārdiem sakot, Dievam piemīt kāds nemainīgs, neatceļams aspekts. Būdams labs un pilnīgs, viņš aizvien uzrunā cilvēkus ar šo patiesības vārdu, izgaismo cilvēku dzīves un aicina mūs ņemt līdzdalību šāda veida eksistencē. Viņš mūs ir izvēlējies un atdzemdinājis ar patiesības vārdu, lai mēs būtu kā viņa radījuma pirmaugļi. Jēkabs un citi Jēzus mācekļi sajuta. Šo aicinājumu sajuta, ka šis patiesības vārds, ko viņa piedzīvoja, šī patiesība par Dievu, ko viņa atklāja sevis savā dzīvē. Tas mainīja viņu dzīves, tas aicināja viņus aizvien augt un veidoties. Viss cits ir pārējošs, viss cits var būt nepastāvīgs, viss brīžiem mainās kā ēna saules pulkstenī, katrā nākamā mirklī tā jau ir citā vietā, brīžiem īsāka, brīžiem garāka. Tikai pati saule aizvien ir tā pati. Tā nemitīgi, nepārtraukti izstaro gaismu un siltumu, ļaujot pasaulei un visam dzīvajam eksistēt un attīstīties. Apustulim Jēkabam tas likās tuvākais un precīzākais salīdzinājums, kā izteikt Dievu būtību. Par spīti pārmaiņām pasaulē viņš ir nemainīgi labs un pilnīgs, nemainīgs savās rūpēs un mīlestībā pret cilvēku. Ēnas piesaukšana, protams, atgādina arī grieķu filozofa Platona lietoto salīdzinājumu, cilvēka dzīves salīdzinājumu ar alu. Ja jūs atceraties, tā doma bija, ka ja cilvēki visu mūžu pavadītu alā ar muguru pret alas ieeju, no kurienes ieplūst gaisma, viņi būtu pārliecināti, ka dzīves realitāte ir līdzvērtīga tām ēnām, ko viņi redz uz alas sienas. Un liels būtu viņu izbrīns, ja reiz viņi varētu izkļūt no alas un nonāktu reālajā pasaulē. Tad viņi beidzot ieraudzītu, kāda ir patiesā realitāte, cik ļoti tā atšķiras no reiz redzētajām ēnām. Tad, lūk, Platons bija pārliecināts, ka lietas un norises, kuras redzam un piedzīvojam savas dzīves laikā, ir tikai tādas ēnas, tikai tādi atspīdumi tām nemainīgām, nepārējošām patiesībām, kuras eksistē mūžīgi. Apustuls Pāvils tam varētu piekrist. Mēs tagad redzam neskaidri, kā raudzīdamies atspūgā. Bet tad vaigu vaigā. Tagad es atzīstu daļēji, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts. Jā, viņš lieto mazliet citu metaforu, bet doma ir tā pati. Es esmu tikai cilvēks. Ierobežots savā pieredzē, savā izpratnē, ja kāds ir pilnīgs un labs, tas ir mūžīgais Dievs. Tad lūk, ja cilvēks kaut ko tādu,
savā dzīvē beidzot ir piedzīvojis un sapratis. Viņš neizbēgami nonāks pie nākamā loģiskā secinājuma. Ik viens cilvēks, lai ir nasks klausīties, bet lēnīgs runāt un gaus dusmoties. Proti, ja Dieva patiesības vārds, kādu patiešām ir pamodinājis, atdzemdinājis, ļāvis piedzīvot sirdsprāta maiņu, tad šāds cilvēks faktiski jau pats nojauš, kas ir viņa turpmākās dzīves svarīgākais uzdevums. Klausīties. Nepazaudēt spēju atkal un atkal sadzirdēt Dieva atklāto patiesību. Tas nozīmē, ka svarīgākie dzīves jautājumi ir, kas man palīdz klausīties, kas man palīdz dzirdēt, būt atvērtam, vērīgam, uzmanīgam, kas tas ir manā dzīvē, kas man palīdz būt atvērtam šīs pasaules, šīs dzīves, šīs realitātes augstākajām patiesībām. Kas tas ir? Vai tas ir dievkalpojums? Vai tā ir kāda meditācija? Vai tā ir Bībeles lasīšana? Vai tā ir lūkšana? Vai varbūt vienkārši pastaiga gar jūru vai mežā? Vai tā ir kāda sirsnīga saruna, kurā beidzot drīkst būt atklāts un patiess? Vai tā ir ziedošana kādai labdarībai, vai tas ir brīvprātīgais darbs, vai tā ir kāda psihoterapija, vai tas ir jēgpilns hobijs, vai tā ir beidzot normāla atpūta. Kas ir tas, kas man palīdz būt atvērtam un klausīties un sadzirdēt? Jo visām šīm nodarbēm uzskaitītajām nav jābūt pašmērķīgām. Tam visam ir jēga vienīgi tad, ja tas veicina mūsos šo spēju sadzirdēt, piedzīvot aizvien jaunas patiesības līmeņus un realitātes aspektus. Savukārt, runāšanu un dusmošanos vajadzētu maksimāli piebremzēt. Dusmas, kā zinām, ir mūsu reakcija, uz noteiktu situāciju. Faktiski tas ir konkrētās situācijas novērtējuma rezultāts. Kaut kas mūsuprāt esošajā situācijā nav līdz galam taisnīgi, nav līdz galam godīgi. Un tad mēs sadusmojamies. Un dusmas ļoti bieži iet roku rokā ar sarūktinājumu, ar aizvainojumu, Un dusmas vienmēr ir personiska reakcija. Manām dusmām, lai par kādu tēmu, vienmēr ir kaut kāds sakars ar mani pašu tajā visā. Turklāt, kā mēs zinām, tas viss mēdz notikt zibenīgi ātri. Viens mirklis, mēs jau esam dusmīgi, Vēl viens mirklis, mums jau ir gatavi spriedumi, argumenti, kurus iespējams tikpat ātri, mēs jau esam paspējuši izteikt, turklāt visticamāk attiecīgā intonācijā, ar attiecīgiem žestiem, attiecīgu vārdu izvēli, un turklāt ar vislielāko pārliecību par savu taisnību. Taču apustuls mums šeit atgādina šķietami pašsaprotamo. Cilvēka dusmas nerada Dieva taisnību. Vai nav gadījies mirkli vēlāk piepeši secināt, ka novērtējums tomēr nebija pietiekami precīzs? Kaut ko bijām palaiduši garām, kaut ko bijām pārpratuši, kaut kur bijām noreaģējuši nevis uz esošo situāciju, bet kādu savas pagātnes pieredze,
kas dziļi iespiedusies mūsu smadzenēs. Es nezinu, kā ar jums, ar mani tā notiek. Šad tad. Lielākoties. Diezgan reti manas spontānās dusmas un spriedumi ir tādi izsvērti, pamatoti, taisnīgi. Reti. Un citādi laikam nemaz nevar būt. Jo momentānās ķermeniskās reakcijas, dusmas ieskaitot, šīs momentānās ķermeniskās reakcijas ir daļa no mūsu fiziskās izdzīvošanas mehānisma. Labāk 15 reizes nokļūdīties un bailēs paliekties, zaru noturot par čūsku, nekā lēnām prātīgi apstāties, pieliekties, paskatīties, un secināt, ka čūska tevi ir iekodus rokā. Tāpēc apkārtējās vides novērtējums un uztvere bieži vien ir ļoti aptuvena un emocionālā reakcija momentāna, jo dabā mēdz būt ātri un dzīvībai bīstami dzīvnieki vai situācijas vai apstākļi. Un tad lūk šis pats mehānisms laika gaitā ir pielāgojies arī savstarpējo attiecību situācijas izvērtēšanai. Protams, arī mūsdienās neiztikt brīžiem bez naidīgām attiecībām, brīžiem vardarbīgām, bet lielākoties jau mēs savu dzīvi pavadām diezgan mierīgā vidē, mierīgos apstākļos. Bet mehānisms ir palicis tikpat ātrs, un tikpat neprecīs savos mērījumos. Un tāpēc šis brīdinājums lietot šo pašu dusmu un ātro spriedumu instrumentu, piemēram, garīgu jautājumu izvērtēšanā un spriešanā, ir ļoti neprātīgi, ļoti nesaprātīgi. Kā jau mēdz sacīt, ja vienīgais instruments ir āmurs, viss pārējais ar laiku pārvēršas par naglām. Un tāpēc Pāvils savu laiku atgādināja tiem pašiem korintiešiem, mēs runājam nevis cilvēciskas gudrības, bet gara mācītos vārdos. Garīgo izskaidrodami garīgi. Miesiskais cilvēks nespēja uzņemt to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir muļķība. Viņš nevar to saprast, jo tas ir izdibināms garīgi. Mums ir Kristus prāts. Jā, sev ir nemitīgi jāatgādina, ka cilvēka dusmas nerada Dieva taisnību. Ir jāmācās pasauli redzēt un pārdomāt ar Kristus prātu, kas ir no augšienas, no gaismas tēva. Kurš domā nevis par to, kā sodīt, atstumt, pazudināt, bet par to, kā mīlēt, piedot, vienot, palīdzēt. Un tieši tādēļ atmetiet jebkuru nešķīstību un visu to, kas no ļauna vēl atlicis, un lēnprātībā saņemiet jūsos iedēstīto vārdu, kas ir spējīgs izglābt jūsu dvēseles, mudina Jēkabs. Ātrumam, paviršībai, dusmām, gataviem spriedumiem pretī ir jāliek lēnprātība, uzmanība un rūpība. Gluži kā rūpējoties par iesētu sēklu vai iestādītu dēstu. Tā prātīgi, tā lēnām uzmanīgi. Šī Dieva atklātā patiesība, ka dzīvē jebkurš labs devums, jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienas, no gaismas tēva, šī patiesība ir gluži kā cilvēkā iedēstīts vārds. Reiz mūs sasniedzis, reiz mūsos iesakņojies
tas pamazām mūsos aug. Kā mēs ar to jūtamies? Ar to, ka viss labais šajā pasaulē nāk no gaismas tēva, ka Dievs ir labs un pilnīgs. Kā mēs ar to jūtamies? Kas tam ir vajadzīgs, lai tas varētu turpināt augt manī? Vai mēs zinām, kā par to rūpēties, par šo iedēstīto vārdu? Kā tam palīdzēt nostabilizēties mūsos? Kādus augļus tas manā dzīvē nes? Kā šis vārds ietekmē manu dzīvi? Jēkabs saka, šis vārds ir spējīgs izglābt mūsu dvēseles. Taču atcerēsimies tikai tad, ja tas ir iedēstīts mūsos. Ja mēs esam to sadzirdējuši, ja mēs esam gatavi tajā klausīties arī turpmāk, ja mēs esam gatavi tam ļaut mainīt un veidot ietekmēt savu dzīvi. Tieši tā, dzīvi. Ne tikai dvēseli, kā tādu iedomātu mūsu eksistences sastāvdaļu, fragmentu, bet visu dzīvi kopumā. Jo dvēsele, dzīvība, dzīve, tas viss ir viens un tas pats. Lūk, šis vārds par Dieva nemainīgo un neatceļamo mīlestību ir spējīgs izglābt mūsu dzīves. Mūsu izpratne un pravietošana, kā rakstīja Pāvils Korintiešiem, varbūt arī ir nepilnīga. Taču mums par laimi Dievs un viņa mīlestība ir pilnīga. Mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga, nemeklē savu pašu labumu, neskaišas, nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību, tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Šis iedēstītais vārds nav tikai vārds kā skaņa, kā vienkārši izteica apgalvojums. Iedēstītais vārds ir konkrēta pieredze, konkrēta attieksme, konkrēta rīcība. Līdzīgi, kā izlasīti vai izdzirdēti vārdi es tevi mīlu, protams, kādu laiku iedarbosies uz mums. Taču tikai tik ilgi, kamēr darbosies mūsu fantāzija par to visu. Īsto jēgu un nozīmi šiem vārdiem piešķirs konkrēta pieredze, konkrēta attieksme un rīcība no runātāja puses. Mēs zinām, pirmo Kristus sekotāju pārliecība bija, ka Kristus ir Dieva izteiktais, iemiesotais patiesības mīlestības vārds. Šo vārdu pārlasīt, šajā vārdā klausīties, ļauties, lai tas mūs atkal un atkal uzrunā. Šo vārdu izteikt, šo vārdu īstenot savā dzīvē, tas var izglābt. Tas var izglābt gan mūsu pašu, gan mūsu līdzcilvēku dzīves. Āmen.